pilnā ieskatā gan prokuratūra, gan tieslietu ministrija, gan arī, acīm redzam, viņas pieaicinātie juristi nav rīkojušies pietiekami profesionāli, lai izmantotu visas tieskās metodes, kas garantētu viņas neizdošanu uz Āfrikas valsti. Šeit nav jautājums, kuram vajadzēja pirmajam vai ne, jo aizbildinājums var vienmēr atrast. Tāpat tieslietu ministrija varēja nosūtīt, pamatojoties uz cilvēktiesību aizsardzības konvenciju, lūgumu atlikt izdošanu, pamatojoties uz to, ka Dienvidāfrikas valstī netiek nodrošināti atbilstoši apstākļi, kad šajā valstī tiek piemērots nāvessods. Kaut vai tikai tas ir jau pietiekams pamats, lai Dānija atliktu šo izdošanu. Un parasti šādi lūgumi tiek izskatīti ļoti ātri vienas dienas laikā. Tas, ka ministrijā to nezina, tikai var parādīt par ministrijas ierēģi un pašu ministru, protams, neprofesionalitāti. Un nespēju radoši pieeja šim jautājumam, lai šo Latvijas pilsoņu izdošanu uz Āfriku nepieļauj. Ir praktiski juridiski soļi, kas tiek vērsti uz šīs izdošanas apturēšanu, viņi var dot rezultātu. Rakstīšana, vēršanās, runāšana, tas viss ir skaisti un populistiski žesti, bet kas reāli nedos nekādu rezultātu ne pašai Misānas kundzei, ne viņas bērniem. Mēs varam runāt par ierēģi nespēju strādāt, bet viņu unikālo iespēju atrast vienmēr attaisnojumu un pārlikt uz kaut kurienu. Un es neizbrīnītos, ka tieslietu ministrs izveidot vēl darba grupu, kā to risināt tā vietā, lai vienkārši atrisināt šo jautājumu. Noteikti, ka šo lietu vajadzēja darīt ātrāk, bet, kā es teicu, tad būtu pamatojoties uz Eiropas cilvēktiesību konvenciju, jālūdz atlikt izdošanu uz Dienvidāfriku, tāpēc, ka šeit viņai tiktu aizkartas viņas no pamattiesības, jo nevar izdot cilvēku uz valsti, kurā viņai piespiedīs 15 gadus visdrīzāk par to, pa ko Latvijā viņai būtu kaut kādi 200 eiro naudasos. Tas parāda vienkārši Latvijas valsts nihilistisko attieksmi pret saviem pilsoņiem. Šī būtu noteiktā lieta, ko mēs uzņemtos darīt pa velti, tāpēc, kad viņa ir ļoti skaļa, un viņa, mēs tiešām redzam, ka cilvēki nedara to, ko viņiem vajadzētu izdarīt, lai šo izdošanu apturētu.